paskatieties, kas notiek! Apokalipse! Cilvēkiem patīk, ka tu arī iesaisties. Tu vari nebūt kadrā, bet tu vari runāt. Šūšok, tu gribi padzerties? Nē! Tu gribi paēst? Nē! To sīti! Jā! Pie manis! Labrīt, mani mīļie, un sveiciens visiem vlogmas dienā 4! Paskatieties, kas notiek! Apokalipse! Ir kaut kur ciki pulkstens 9 no rīta. Mēs jau aizvedām Markusiņu uz dārziņu, atbraucām mājās. Sadarīju šādas tādas lietas. Un tagad, protams, ka es dodos uz darbu. Nu, pareizāk, vīrs mani aizvedīs uz darbu. Pastrādāsim. Pusdienu pārtraukumā es gribu aizskriet līdz galerijai Rīga, jo man vajag cepuri. Es nevaru vairāk bez cepuras, jo ceļšī ir šādi laikapstākļi. Un jā, vakarā vērsim vaļā advents kalendārus, cepsim šo to garšīgu. Es domāju, ka tiekamies pusdienu pārtraukumā.
bez 15:08 vakarā mēs visi aktīvi darbojamies, it sevišķi Markus. Mums ir ļoti, ļoti priecīga ziņa. Mums šodien beidzot atveda dīvānu. Tas nozīmē, ka var beidzot saukt ciemiņus. Nu nē, it kā vēl nevar, bet protams gribas pasaukt mammas ciemos un draugus ciemos. Jā, gribu jums parādīt dīvānu. Nē, dīvānu es jums parādīšu nākamajā vlogā vai arī tagad. Labi, parādīsim tagad. Markus, protams, jau ir uztaisījis bārdeku. Jā, es zinu, ļoti netipiska krāsa. Un ar šo dīvānu mums īstenībā bija liela epopeja. Mēs viņu meklējām ļoti, ļoti ilgi. Bet kopumā, jā, šis ir mūsu dīvāns, guļamais dīvāns, lai Markus varētu gulēt šeit. Mēs speciāli meklējām tādu dīvānu, kur Markus varētu gulēt. Kā redziet, sēžamā daļa ir ļoti, ļoti liela. Viņš tur mierīgi var gulēt un mums pat nav jāizvelk dīvāns. Markus, tu esi priecīgs par savu jauno gultu? Viņš tā kā nav pārliecināts. Mums beidzot ir dīvāns. Mums gan ar vīru bija neliels arguments par to. Man likās, ka viņš būs... Kas? Nu, bet tu nesūc putekļus. Nu, bet uzspied uz poziņas. Skaties, Markus, mēs... Jā, es sākumā, kad atbraucu mājas, es nedaudz apjuku, jo man likās, ka šis te dīvāns būs... kā lai to saka? Kā lai to pareizi pasaka? Platāks? Platāks? Jā, es gaidīju, ka viņš būs... Jā, es gaidīju, ka viņš būs no sienas līdz sienai. Nē, es piebilstu, ka tu nesaprotu izmērus. Jā, es nesaprotu izmērus, es staigāju pa veikalu, vispār neko nesaprotu. Jā, jo tāpēc, kad es tev teicu, 2 no 5. Un tas ir mēs 6. Tad automātiski ir cilvēks. Nu kā? Es sapratu. Viss labi. Es sapratu. Viss labi. Nē, nē. Pats tā. Šķuk, celies kājās un sauki tālāk. Es sapratu, ka dīvāns 2.05 nozīmē, ka viņš ir 2.05 no tās sienas līdz tās. Nu, tā jau arī ir. Nu, nē, kur, ja ir ati, ja ir šķirbas? Tā, šis ir 1.66, tu taču pats skaties uz izmēru. Labi, paliksim pie tā, ka es nesaprotu izmērus, jo tā šajā mājā ir vieglāk. Es neko nesaprotu, vīram vienmēr ir taisnība. Bet labi, dīvāns ir ļoti interesants, ļoti netipiskā krāsā. Ir netipiskā krāsā, vai ne? Nē. Labi, mums ir ļoti... Es jau izdomāju, ka... Nu, ko tu izdomāji? Nē. Nu, pārunā. Labi, labi. Ko tu izdomāji, nu? Es nefilmēšu tevi. Nu, pastāsti! Cilvēkiem patīk, ka tu arī iesaisties. Tu vari nebūt kadrā, bet tu vari runāt. Karoči, nu? Ir ideja. Tad nevar tevi filmēt, ja? Tos aizkars, kuras mēs liksim, no. Pasūtīsim, iešūsim viņiem rakstu šitādā bodīt. Rakstu? Apakšā visu grītas testu. Nē, kāpēc? Nevajag rakstu. Nē, es domāju dievu, kad redz šumis. Un šumis būs šitādā toni aizkarā viša. Ā, šuvi? Šuvi. Vienu mazu šuvi. Vieks ar to kašu aizkari. Ā, nu jā. Bet aizkari pelēcīgi? Es teiktu jā. Un šitās. Redzi, baigi skaidrs. Topā tagad ir tāds solis. Tā ir pagājušā gada filma. Un nekas. Vai būs taisīt pusē? Šogad ir vēl gaišāk. Nē, bet man telefons pazudušies. Būs ne tāpakaļ, jā? Tātad jā, mēs paņēmām dīvānu diezgan netradicionā. Mēs paņēmām dīvānu diezgan tādā netradicionālā krāsā, bet mēs izdomājam, ka varētu izskatīties smuki, ja paņem klāt aizkarus un dažādus dekorus, būs smuki.
Nu, ko tu gribi? Kas notika? Nu! Kas ir? Kas notika? Šūšu, tu gribi padzerties? Nē! Tu gribi paēst? Nē! Sausīti! Jā! Pie manis somā ir. Ejam! Ej, aiz tēta! Kopā metru! Markus iet piedzīvojumā! Jā, kāds no jums man uzrakstīja manā pārvākšanās vlogā, kad kādā sakarā es dzīvokli parādīšu tikai pēc pusgada gada. Tas nebija domāts tā, ka man ir žēl parādīt jums mūsu dzīvokli. Tas bija domāts tā, ka tev vēl ļoti daudz, kas nav iekārtots. Nepārstīlē. Labi, nu nevis ļoti daudz, kas, bet ir lietas, kuras nav iekārtotas. Tie paši aizkari vannas istabā, vajag šo to piepirkt, guļam istabā, vajag visu kaut ko piepirkt. Un man bija doma, ka es gribu parādīt jums jau gatavu dzīvokli, nevis pa detaļām. Man nebija, es neteicu to, ka es parādīšu jums dzīvokli pēc pusgada, tāpēc, kad es gribu parādīt jums dzīvokli tikai pēc pusgada, doma bija tāda, ka vienkārši viņš nav pabeigts un ļoti daudz kas pietrūkst. Tāpēc, lūdzu, nedusmojieties uz mani. Tā kā, jā, ko es, kāpēc vispār sāku ar jums runāt? Ko es sāku stāstīt? Jā, es sāku pamazām kārtot. Mazais pūpētītis jau ir ļoti, ļoti piekusis. Ir 8, es domāju, ka viņš drīz ies gulēt. Īstenībā vajadzētu sagatavot viņiem gultsuļu, ka Dievs bērns beidzot gulēt savā gultā. Bet es gribu vēl aiziet tepat uz maziņo latu, jo es... Jo es gribu nopirkt karstvīnu. Un es gribu atvērt advents kalendārs ar jums, bet līdz es eju uz Latu, Lats strādā līdz 10, es gribu šo to izdekorēt. Es atcerējos, ka man diezgan daudz, kas vēl ir tomēr boksos, un manas Ziemassvētku pidžamas ir boksos. Viņām ir jābrauc pakaļ. Vīrs manī neklausās. Varbūt tā ir labāk. Tā kā jā, aizbrauksim rīt pakaļ, aizbrauksim rīt vēl uz boksiem. Rīt man īstenībā, es nezinu, ko es filmēšu, jo rīt nav paredzēta nekāda baigie Ziemassvētku tematiskie plāni, bet gan jau kaut ko izdomāsim. Tā kā es tūlīt izdekorēšu, sakārtošu, un tad aiziesim ar jums uz Latu pēc karstvīna. Tikko atgriezos no mazā veikliņa, nopirku kečupu, jo izdomāju, kad mēs šodien taisīsim ļoti sarežģītas vakariņas. Es izdomāju, ka es uztaisīšu karstmaizes un nopirku sev karstvīnu. Un vēl es ieraudzīju šādu te karstvīnu. Tā kā noteikti pagaršosim. Man es kāpēc liekas, ka viņš nebūs baigi garšīgs, bet es viņu nopirku tikai dēļ pudeles. Tā kā uztaisīsim karstmaizes. Cik tu ēdīsi, Bubu, karstmaizes? Četras. Cik tu ēdīsi karstmaizes? Jā. Markus vienkārši ēdīs. Es domāju, kādas 7 uztaisīšu, jo es neēdīšu. Bet uztaisīsim vīriešiem karstmaizes un tad nogaršosim karstvīnu. Un tad beidzot taisīsim adventas kalendārus vaļā. Šodien ir 3. decembris un es neesmu attaisījis vēl vienu kosmetikas kalendāru. We'll be right back.
atzīšos, es šo video daļu filmēju pāris dienas vēlāk, jo tajā konkrētajā dienā es aizmigu uz dīvāna un pamodos tikai vienos naktī un loģiski man nebija nekādas vēlēšanās vērt vaļā advents kalendāru, jo pirmkārt man vienkārši gribējās iet gulēt, otrkārt vīrs ar Markusu arī jau gulēja un es negribēju vīrus pamodināt, bet šodien mēs beidzot... Tas ir, priekš jums ir tas pats video, bet priekš manis jau ir pāris dienas vēlāk. Šodien, beidzot, es atvēršu kopā ar jums pirmās četras dienas, jo patiesībā šodien jau ir, šodien, es pat neteikšu, kurš šodien ir datums, bet katrā ziņā pagājušajā vlogmasā, pareizāk vakardienu vlogmasā, kuru es filmēju, es atvēru piekto lodziņu, tātad man kopā ar jums ir jāatvēr četri lodziņi. Es domāju, ka sāksim ar Douglas adventas kalendāru un pirmais datums, kur gan mums ir pirmais datums. O, pirmais datums izskatās paliels. Uj. Tie ir paši no Douglasa Skin Focus līnijas Aqua Perfect. Mitrinošie paši acīm visiem ādas tipiem. Šādi te. Lūdzu? Jā. Jo. Tas bija mūsu pirmajā datumā. Jā. Jo. Jā. Otrais datums mums ir tāds mazāks. Tās ir acu ēnas arī no Douglas līnijas. Laikam šajā kalendārā ir produkti tikai no Douglas kolekcijas, bet tas nav slikti. Varēšu pamēģināt. Tūlīt es tev iedošu. Šādas te mērenas acu ēnas ar mazu pīdumiņu. Es pat tādas varētu lietot. Tonītis ir 300 antidotu. Šādas te. Lūdzu. Trešajā datumā. O, kas tad tas? Man nav pilnīgi nekādas nojausmas. Kas tas ir? Varbūt to ir jāliek uz acīm? Diez vai. Es pēc tam ieiešu internetā paskatīšos. Tas bija trešajā datumā ļoti dīvains produkts. Un ceturtajā datumā mums ir svece, tāda miniatūra svece no Douglas, arī no Douglas līnijas. Jā, es laikam saprotu, ka visi produktiņi ir no Douglasa. Mystery of Hammam. Es teikšu godīgi, aromāts mani ne īpaši saista, bet ko es esmu sapratusi ar svecēm, ka nevienmēr viņas, kad tu smaržo šādā veidā, nevienmēr tāpat smaržo arī istaba, tāpēc es domāju, ka šī būs perfektā svecīte vannas istabai. Vannas istabā varēs aizdzināt un pastīties, kā tad viņi smaržo. Tās bija pirmās četras dienas Douglas kalendāram. Īstenībā es esmu ļoti patīkam pārsteigt par šo te kalendāru, tā kā paldies man mīļā Lauriņa par dāvanu, es tiešām ļoti novērtēju un pagadām es esmu ļoti apmierināta, man vēl tikai interesē, kas tas, kas iedosi parādīt? Nē! Tāds skopuls, kas par produktu ir tie apaļie, es pat nezinu, kā to nosaukt. Un turpināsim ar 24 dienu advents kalendāru no NYX. Tātad pirmajā dienā mums ir NYX Buttergloss tonis pralīne dievinu šo lūpu spīdumu ļoti patīk, tik līdz viņu izlietoja pērku no jauna. Tas ir viens no tiem lūpu spīdumiem, kurus es pērku atkal un atkal, jo viņš ir ne tikai ļoti skaists uz lūpām, bet arī fantastiski smaržo. Tad otrajā dienā mums ir mums ir acu ēnas šāds te. Rozīgs, vecs rozīgs tonīts. Tonīts saucās Utopija. Šāds
šausmas. Tonītis saucās Utopija, ļoti tāds mērens. Es it kā nekrāsoju acis rozīgos toņos, bet varbūt vajag pamēģināt. Es tagad negribu mēģināt skatīties, cik šīs acu ēnas ir pigmentētas, tāpēc pagaidām es neaiztikšu. Trešajā datumā. Mums trešajā datumā ir primeris acu ēnām. Man liekas, ka šis te primeris acu ēnām bija arī pagājušgadnieks adventas kalendārā, bet es varu šaubīties, bet es arī neatceros. Bet es arī īsti neatceros, vai es viņu pamēģināju, tā kā man būs iespēja numur 2 pamēģināt šo produktu. Un ceturtajā dienā mums ir, kas mums ir? Jā, ja jūs domājat, kāpēc Markus ir ar mani mājās, viņš ir slims. Šķidrais izgaismotājs. Šķidrais izgaismotājs. Tonītis Sunbeam. Īsnībā ar izgaismotājiem es tagad sāku domāt, kuros gadalaikos es visbiežāk lietoju izgaismotājus. Un pa lielam ziemā, kad ir maz saules, un tu esi tāds bāls, ja vien, protams, tu neesi solāriju un neizmanto paštonējošos, tad izgaismotājs ir tā lieta, kas var padarīt tavu ādu mirdzošu. Bet, protams, tādi izgaismotāji, kas padara ādu skaisti mirdzošu, nevis tādu kā disko bumba, ir ļoti, ļoti maz. Šim izgaismotājam ir tāds, es nejūtu smaržu, jo es tikko ēdu mandarīnu. Īsti nav smarža, kas sejas produktiem ir labi. Tā. Un tad otrs adventas kalendārs no Nixa, bet 12 dienu. Es viņu vēl vispār neesmu taisījusi vaļā. Markus man viņu vienkārši saplēsa tajā dienā, kad es viņu jau nopirku. Vai ne, Markus? Jā. Priecājās riktīgi. Ko tu izrādies? Pirmajā dienā mums ir konsīlērs HD Photogenic Studio Concealer. Pagaidiet, jaunais cilvēks, es jums iedošu. Tonītis Yellow. Pagaidi lūdzu. Es tevi iedošu, bet pagaidi. Jā. Tonītis Yellow. Īstenībā ļoti forši. Es ar lielāko prieku viņu pamēģināšu, tieši mans konsīleris no Maybelline. Markus! Tieši mans konsīleris no Maybelline iet uz beigām. Es pamēģināšu noteikti viņu patrī. Au! Nesit man! Poju, poju! Lūdzu? Jā. Un tad otrais datums, es vēršu šoreiz tikai 2 vaļā, tāpēc, kad viņš ir 12 dienu, kas nozīmē, ka jāvar katru otro dienu vaļā, bet tā kā rīt es gribu filmēt, bet tā kā nākamajā vlogā es atkal gribu filmēt kalendāru atvēršanu, tad vairāk es nevēršu vaļā. Un otrajā mums ir, pagaliksim te, jā? Jā. Jo, taisam ciet. Un otrajā dienā mums ir lūpu zīmuls. Šie ir ļoti, ļoti labi lūpu zīmuļi no NYX Suede līnijas. Tonītis Toulouse. Šāds te ļoti ziemīgi rudenīgs tonis. Tā kā, principā, es esmu ļoti, ļoti apmierināta ar produktiņiem. Jo, jūļīte, mužu. Jums arī ir tā, ka jums tik ļoti mīlat savus bērnus, ka jūs gribas viņus tik ļoti sasniegt. Principā es esmu... Nā!
Patiesi vēl nesakot tā? Nē. Nē. Principā es esmu... Principā es esmu ļoti apmierināta ar produktiem, kas bija visas šīs dienas kalendāros. Teikšu godīgi, šogad, kad man bija jāpērk advents kalendāri, es īsti pat nezināju, vai es gribu viņus pirkt, jo es visus šos gadus esmu pirkusi advents kalendārus un mani maz kas spēja pārsteigt. Bet, jā, es esmu ļoti patīkami pārsteigta. Tā kā jā, ar šo es beigšu šo video. Viņš ir tāds nedaudz garāks kā parasti. Es ceru, ka jūs tas priecē. Es ceru, ka jums patika šis video. Un tiekamies jau pavisam drīz. Tā!